nāk šis vārds, kurus krievu valodā sauc par gore pastara. Pastari gore vam. Latviešu valodā tas skan tā: bēdu mācītāji. Bēdas tiem ganiem, kuri neganīja Dieva avis. Bēdas viņiem. Dievs uzrāda Ecehēla 34. nodaļu. Viņiem vajadzēja ganīt avis, bet viņi ganīja paši sevi. Bēdas šiem mācītājiem, kuri ir meļi un kuri domā tikai par sevi, tikai par savu labumu. По-кревески tas skan только о своей выгоде, как им выгодно. Tie rūpējas, lai tiem atnes naudu, tie rūpējas par to, lai tiem atnes 10. tiesu, un lai draudzē teiktu tādus vārdus, tādas runas. Atkal nāk šis vārds по-кревески, которые льстят слуху. Un tā kā ausis niez. Dzirdēt tiem, kuri vēlas miesīgas runas. Un Dievam tas viss ir pretīgi, kad gani tā izpauž sevi baznīcā. Viņi runā tikai vārdus, glaimojošus vārdus, lai noturētu cilvēkus baznīcā, lai nekādā veidā tos neaizskart ar savām runām, kuras ir dzirdēji glaimojošas. Dievs saka, bēdas šiem mācītājiem. Dievs to ienīst. Viņš saka, ka ar savām kājām šie mācītāji ir visas zāļainās ganības nomīdījuši tā, ka neaug vairs zāle, lai avis nevarētu labi baudīt barību. Šie mācītāji tur avis badā. Es redzu zemi, kura ir tukša, tādu brūnu, noblicinātu zemi es redzu, un Dievs dusmojas uz tādiem mācītājiem, kuri uzvedās bezdievīgi, kuri uzvedās tā, it kā tie Dievu nekad nebūtu zinājuši, kuri rīkojas patvaļīgi, bez Dieva ziņas, kuri kritizē tos, kuri cenšas darīt un dara Dieva darbu. Un tie ar savu kritiku izdzen tos ārā no baznīcas. Un šo visu runājot, Dievs man rāda divus šāda tipa ganus Latvijā, konkrētus divus ganus, pret kuriem ir liela Dieva dusmība. Un garā es arī jūtu, ka šādu mācītāju ir vēl vairāk, ka ir vēl kādi. Jā, šis ir Dieva ganāmpulks. Un Dievs, viņš atprasīs no šiem mācītājiem, ko viņi darīja. Ļoti stingri atprasīs no viņiem. Un Dievs arī savas avis, uzsvars ir uz savas avis, savas. Viņš paņems prom no šo mācītāju rokām. Tādēļ, ka šie gani, viņi ganīja paši sevi. Dievs izraus savas avis no šo ganu ķetnām, kuras viņi mērdēja badā, kuri nedeva tām baudīt maizi, kas nāk no debesīm, Dieva maizi, Jēzu Kristu. Tādēļ Dievs saka, lai mācītāji šādi gani atgriežas no saviem grēkiem pie dievišķās patiesības. Jo Dievs ir apžēlotājs un Dievs ir piedodošs. Viņš piedod mūsu grēkus un Dievs vēlas šādu ganu siržu izmaiņu. Sirds izmaiņu.
Un viņš vēlas no visas sirds dzirdēt grēku nožēlu, lai katrs grēks tiek nožēlots, lai šie gani atgrieztos no saviem grēkiem pie Dieva taisnības, pie viņa spēka, pie viņa patiesības. Pietiks ganīt pašiem sevi, pietiks spēlēt baznīcu, pietiks spēlēt šīs spēlītes, pietiks zombēt cilvēkus un nodarboties ar visādiem niekiem. Pietiks. Jēzus Kristus vārdā pietiks apklusināt tos, kuri runā no Dieva. Pietiks no sevis celt dievus ar mazo burtu. Visu varenus. Pietiks lepoties ar miesu. Pietiks kāpt augstu tur, no kurienes nevar redzēt to asars, kuriem ir vajadzīga palīdzība. Pietiks augstprātības. Pietiks būt vienaldzīgiem, izturēties vienaldzīgi pret tautas ciešanām. Pietiks attaisnot tos, kuri grēko. Dievs rīkosies visā šajā situācijā. Visā, kas notiek ar šiem ganiem, viņš ir tiesnesis, viņš tiesā taisnīgi. Viņš sauks pie atbildības šos bēdu mācītājus, kuri apzog savus cilvēkus, kuri ir cietsirdīgi un apzog savus cilvēkus un tos, kuri neiedziļinās pēc būtības tajā, kas notiek šo cilvēku dzīvēs. Dievs tiesās tos, kuri spēlē baznīcu kā teātri. Jā, tāpēc, ka sods sākas no Dieva nama. Mācītāji šie gani apzog savus ļaudis. Viņi uzvedās kā zagļi. Tur, kur ir vajadzīgs palīdzēt un dot avīm, tie tās apzog, tie no tām paņem pašu pēdējo, to pēdējo, kas tām ir. Pašu pēdējo, lai kļūtu bagāti, mantkārīgos nolūkos, un viņiem nekad nepietiek. Tie nedomā par to, kas patiesībā notiek, bet tie domā, kā savai miesai vairāk izdabāt. Viņi visādus biznesa projektus izdomā un visādus plānus, bet tie plāni nenes patiesu pienesumu Dieva valstībai. Tas viss tikai apzog cilvēkus. Dievs nāks un izglābs šīs avis un šos aptaukojušos mācītājus tiesās. Jā, tas notiks, drīz tas notiks. Viņa vārds piepildīsies. Viņš piepildīs savu vārdu, un Dievs nekavēsies, un mēs drīz to ieraudzīsim, kā viņš tiesāsies. Jā, patiesi, lai atnāk viss tas, kas ir no Dieva, lai cilvēki no visas sirds lūdz Dievam piedošanu, un lai Dievs apžēlo ikvienu, ik katru. Ir jāmeklē Dieva griba no visas sirds, lai patiktu viņam, lai varētu dzīvot pēc Dieva prāta, pēc viņa vārda, mīlestībā uz viņu. Bet kristieši ir ļoti sagrozījuši Dieva vārdu, viņi to ir padarījuši tādu, lai tiem būtu izdevīgums kaut kāds no tā. Tie ir pārvērtuši visu šo ceļu tādu, pa kuru nav iespējams staigāt, šo ceļu par neejamu, ja cilvēks vēlas sekot patiesībai. Tie ir ļoti stipri sagrozījuši Dieva vārda patiesību, viņi to ir tā kā zem sevis apspieduši, patiesību ir nospieduši zem sevis, ar to sakot,
cik es esmu kruts, cik es esmu liels, kāds es esmu. Bet tas viss nevis slavē Dievu, pagodina Dievu, bet tā ir tukša lielība, tukša lielīšanās cilvēku priekšā, šīs pasaules priekšā, sakot, lūk, kāds es, cilvēks, esmu, lūk, ko es izdarīju. Jā, paskatieties, cik es esmu kruts, kāda man ir kruta mašīna, kruta māja, cik man viss ir kruta, super, ar glanci noglancēts. Un man nāk vēl šī rakstu vieta, ka tie mīl ieņemt goda vietas sinagogās un viesībās. Es izlasīšu visu šo rakstu vietu, kas ir 23. nodaļā, Mateja evaņģēlijā. No 6. panta es lasīšu. Dievs atgādina šīs rakstu vietas. Tie mīlestos sēdēt goda vietās un sinagogās pirmajos krēslos, un ko vēl tie mīl, ka ļaudis tirgus laukumos tos sveicina un sauc par rabi, bet jums nebūs saukties par rabi, jo viens ir jūsu mācītājs, Kristus, bet jūs visi esat brāļi. Ja viņi meklē kaut kādu sevišķu īpašu godu un dara visu tā, lai ļaudis tos redzētu un īpaši godinātu un īpaši cienītu vairāk kā citus, ka viņi ir vairāk cienījamāki. Jā, viņi vēlas, lai pret tiem citi cilvēki kaut kā īpašāk attiektos kā pret citiem. Un viņi grib, lai viņus par mācītājiem sauc, bet mums ir viens mācītājs, Kristus, viens skolotājs, Jēzus, Svētais Gars. Jā, un Dievs saka, ka sots viņiem nekavējas par viņu ļaundarībām, par to, ko tie dara, par to ļaunumu, ko viņi dara pret tautu, pret Dieva tautu. Sots pār viņiem nekavējas nākt. Un Dievs izraus savas aitiņas no šo nepiesātināmo zagļu rokām, jo viņi ir akli vadoņi. Tie vada tādus pašus aklus, bet lai Dievs atver acis, lai acis atverās un lai katrs, kurš ir guļošs, lai ceļas no miega augšā, ka tos var apspīdēt Kristus, ka tie var slavēt, godināt Dievu, savu tēvu, lai atmostas guļošie, lai tie ierauga, ka tos ir barojuši ne ar to debesu ēdienu. Ka tas ēdiens, kas dod dzīvību, tas ir ēdiens no debesīm, tas ir Kristus, tas ir no Dieva, uzmosties, kas guli un apspīdēs tevi, Kristus. Zaglis atnāca, lai nogalinātu, zaktu un nomaitātu. Bet kādēļ Jēzus ir atnācis? Jēzus atnāca, lai tiem būtu dzīvība ar pārpilnību. Slava un gods, visa slava, viss gods Jēzum. Amen. Tas ir tas vārds, kuru es uztveru no Dieva. Visi esiet bagātīgi svētīti.